Re, viss ēters ir te! Valdību pamatušās partijas KPVLV ministri Ramona Petrāviča un Sandis Ģirģents uzskata, ka 2,5 gados amatā paveikuši daudz. Abi ir saskārušies arī ar kritiku. Par ministru paveikto stāst Māris Klūga. Šo 2 gadu laikā labklājības jomā ir izdarīts tik daudz, cik pēdējos 10 gados. Tā par paveikto saka amatu zaudējusī labklājības ministre Ramona Petrāviča. Kā galvenos darbus viņa izceļ pabalstu palielināšanu. Tas gan bija jādara arī Satversmes tiesas spriedumu dēļ. Vairākās lietās tiesa atzinusi, ka ilgstoši nepalielinātie pabalsti neatbilst valsts pamatlikumam. Starp panākumiem Petrāviča min arī vienreizējos ar COVID-19 saistītos pabalstus ģimenēm un pensionāriem, kā arī uzsākto bāriņtiesu reformu, ko aprīļa beigās valdība nodeva Saimai. Es, protams, ceru, ka nākamajam ministram izdosies paveikt vismaz tikpat, piesaistot papildus līdzekļus nozarei, lai šis uzstāktais dinamiskais kurs nevienlīdzības mazināšanā turpinātos. Petrāviča ministra samatā bieži sastapās ar kritiku. Pagājušajā gadā 15 nevalstiskās organizācijas vēstulē premjeram norādīja, ka labklājības ministrija ilgstoši nespēja risināt sociālās problēmas. Petrāvičas demisiju prasījusi gan Latvijas bāriņtiesu darbinieku asociācija saistībā ar iesprūdušo bāriņtiesu reformu, gan Latvijas sociālo darbinieku biedrība par plānu sociālos darbiniekus iesaistīt minimālo sociālo iemaksu noteikšanā. Savukārt iespējams lielāko kritiku Petrāviča saņēma par COVID-19 izplatību sociālās aprūpes centros. Decembrī ar COVID-19 bija saslimusi jau 4. daļa centru iemītnieku, taču tikai janvārī valdība apstiprināja ministrijas rīcības plānu slimības apturēšanai. Līdz ar amata zaudēšanu Petrāviča atkal kļūs par Saeimas deputāti. Savukārt bijušais iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents par savu būtiskāko darbu sauc iekšējās drošības akadēmijas veidošanu, par kuras dibināšanu gala lēmumu vēl nav. Ģirģents arī stāsta, ka iekšlietu sistēmas darbinieki viņa laikā esot noticējuši, ka arī iespējams pozitīvas pārmaiņas. Atšķirībā no Petrāvičas, Ģirģents Saeimā nav ievēlēts, tomēr bijušais ministrs sola būt sociāli aktīvs un no politikas neaiziet. Noteikti es turpināšu arī gatavoties nākošajam vēlēšanu ciklam, kas ir 14. Saeimas vēlēšanas. Bet arī personiski tuvākais plāns, esmu pabeidzis arī maģistratūru 14. datumā, man ir diplomātajā aizstāvēšana maģistra darbs, tā ka man turpinās tāds studiju process, kurš jau tūlīt tās noslēgsies, tā ka principā mana dzīve ir tā diezgan piesātināta. Iespējams, lielāko kritiku amatā Ģirģents saņēma pērn par pieļauto pulcēšanos 9. maijā pie Uzvaras piemnekļa, kaut gan publiski pasākumi bija aizliegti. Viņa laikā notikušas arī vairākas skaļas slepkavības. Pagājušā gada septembrī tika nogalināts advokāts Pāvels Rebenoks, savukārt šogad futbola aģents Romāns Bezzūbovs. Māris Klūga, Latvijas televīzija.